15 pāris sešiem, jā. Mūsu sasniedz spēcīga lietas gāze. Dzimšanas diena. Tagad jau viesu pie galva, tāpēc baigi nevaru runāt ilgi un komentēt, bet nu pašlaik tiešām spēcīga lietas gāze. Ņemot vērā to, kā izskatās šī te mākoņa pamatne. Visticamāk tūliņ, nu jā, un tagad sāk vēl stiprāk gāzt lietas. Nu jau kārtīgi lietas gāze. Tad jūs varat redzēt ļoti stipru lietas gāzi, jo ieilgusi jau kādas 5 minūtes. Un šī te mākoņa pamatne liek domāt, ka tā turpināsies vēl kādu laiciņu. Apsieties uz turieni, apsieties šo mākoņa pamatni. Ļoti zema. Godīgi sakot, no šīs mākoņa pamatnes ir pat iespējami rotējoši virpuļi. Nu, protams, ka zeme nesasniedz, bet nu, tieši šī nokarenā mākoņa daļā nokrenējā mākoņa biļā tādi var būt. Nu, tagad jau izskatās nedaudz gaišāks uz to pusi, bet jebkurā gadījumā daudz nokrišņu spēcīgas lietas gaisas un temperatūra ap 15 grādiem nemaz nav tik augsts. Joprojām gaidu savu pirmo zibeni šogad. Nu jā, ļoti, ļoti interesanti izveidoti mākoņi. Ļoti interesanti mākoņa struktūra un tā vien izskatās, ka tur tālumā attālināk jaunas lietas gāzes. Tā periodiski tiešām stipri, bet nu labi, tagad jādodas pie galva. Nu šķiet, ka ir to lietas gāžu fronti, kuru jūs arī varējāt radar bildu redzēt 30. Māja negaisu. Tā iespējamība ir izsmelta. Tagad mūs šķērso ciklons mūs sasniedzis ar plašanu intensīvu nokrišņu zonu. Tagad Jelgavā jau diezgan ilgu laiku, jau es gribētu teikt, tagad jau pulkstens ir uz 9, nu jau vairākas stundas stipri līst. Nokrišņu daudzums droši vien jau ir noteikti 10-15 mm un līdz visu nakti. Nu, neko ir jāgaida būs jāskalīt, bet nu, paldies par uzmanību šīm video. Turpināsim gaidīt un cerēsim, ka visi vasara šādi nepaies.